11. februārī stājās spēkā grozījumi saistošajos noteikumos par Daugavpils pilsētas pašvaldības sociālajiem pakalpojumiem un materiālo atbalstu mazaizsargātām personām. Līdz ar to vairāki sociālie pakalpojumi kļūst pieejamāki, kā arī tiek ieviests jauns materiālā atbalsta veids pilngadīgo personu aizgādņiem. Grozījumi saistošajos noteikumos par sociālajiem pakalpojumiem pirmkārt paredz, ka tagad saņemt psihosociālu palīdzību vai sociālās palīdzības pabalstus būs tiesīgi ne tikai pašvaldībā deklarētie cilvēki vai tie, kam nepieciešami nakts patversmes pakalpojumi, bet arī personas, kurām objektīvu apstākļu dēļ deklarētās dzīves vietas šobrīd nav. Katrs gadījums tiks izskatīts individuāli. Mainās arī sociālā taksometra pakalpojuma saņemšanas kārtība. Tagad tā lietotājiem vairs nebūs jāslēdz līgums, kā tas bija iepriekš. Pietiks ar sociālā dienesta atzinumu, ka cilvēkam pakalpojums pienākas. Tas palīdzēs atvieglot administratīvo slogu. Paplašināts arī personu lokus, kas turpmāk varēs bez maksas saņemt aprūpi mājās. Tāpat kā līdz šim, bez maksas pakalpojums pienāksies pensijas vecuma personām vai cilvēkiem ar invaliditāti, kuru mājsaimniecībai piešķirs trūcīgās status. Taču, ja līdz šim viņu ienākumu nedrīkstēja pārsniegt 170 eiro mēnesī uz katru mājsaimniecības locekli, tagad šis slieksnis ir krietni pieaudzis un ir 272 eiro pirmajai personai un 190 eiro pārējiem mājsaimniecībā deklarētiem cilvēkiem. Ir ieviests arī jauns atbalsta veids – pilngadīgo personu aizgādņu, kurus iecēlis Daugavpils bāriņtiesa, turpmāk saņems 120 eiro gadā, ja aizgādnībā esošā persona dzīvo patstāvīgi vai kopā ar aizgādni, vai 60 eiro gadā, ja aizgādājumais ievietots ilgstošās sociālās aprūpas vai sociālās rehabilitācijas institūcijā vai specializētajā ārstniecības iestādē. Tādā veidā tiks atbalstīti cilvēki, kas nereti veic patiesi smagu darbu, ne tikai juridiski pārstāvot, bet arī faktiski rūpējoties gan par invalīdiem, gan par tuviniekiem, kas atkopjas pēc smagas kaitas vai sirkst ar psihiskiem traucējumiem. Nekādi valsts pabalsti šai aprūpētāju kategorijai nepienākas. Daugavpils pilsētā ir aptuveni 238 aizgādņi. Lai pieteiktos pabalsta saņemšanai, viņiem jāgriežas bāriņtiesā, kur jāuzrakst attiecīgs iesniegums. Papildus informāciju var saņemt zvanot uz tālruņa numuriem 654-76-792, 654-76-791. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.